Valmiera FC un Grobiņas sporta centru Liepājas futbola skolu. Bet tagad valmierieši gatavi savai otrajai sezonas mājas spēlei. Jā, protams, skatītāji nav tik daudz kā pret Rīga. Nu, saprotam, iemeslu dēļ, ja toreiz bija brīvdiena. Redzam spēles tiesnešu brigādu, tad Vasilijs Mordatenko šodien galvenais arbitrs. Viņam kā līnija tiesneši palīdzēs Gints Grīslis un Romans Platonovs. Spēles 4. tiesnesis būs Artis Ķēniņš. Piespēle un Paps Dudu tiek pie bumbas. Viņam ātruma īpašības ir ļoti labas. Skatīsimies, ko viņš izdarīs. Viņš pret Karlosu Djuku. Ui, kas par izklupienu Djuku izpildījumā šeit gan jābūt dzelteniem plāksteriem. Manuprāt, jā, tīri nospēlēja kājās, nebija spēle bumbā un Karlos Djuks. Vismā kāds tāds piktāks tiesnesis par šādu, nu, tomēr bīstamu izklupienu. Cīņa tūlīt vārtu priekšā un bumba, kur ir bumba? Bumba nav vārtos. Nu, tos arī kādā brīdī nosaukšu, un tagad sitiens pāri vārtiem. Džibrils Gejs. Andrejs Kurbenko. Un tagad... nav. Kā balsts, nu tāds... Šobrīd hibrīd spēlētājs nevar īsti saprast, bet Leugaušu. To es biju laikam sāpīgi sadursmē Grobiņas komandas vārdsargam. Ui, jā, ar... Nu, sanāca... Grobiņai. Nē, Grobiņai pirmais stūrs sitiens iepriekš. Tas bija, nu, tāds... Šoreiz fiziskā cīņa. Uz tālo stābu un bīstam bumba ir vārtos. Tā ticiet vai ne, Grobiņa pārņem šīs spēles vadību. Sitiens vārtos, viņš kļūst par šīs sezonas otro vārtu autoru Grobiņas rindās. Kurš tur bija? Tas spēlētājs, kurš atmet šo bumbu? 12. numurs Meļķis. Tā kā varam pierakstīt, Rudolfs Meļķis izceļas ar rezultatīvu piespēli. Alekseičiks speciāli noteikti par Senegāles futbolistu. Bumbu nesita. Juks. Gustavu sitiens un oj, pavārtu. Nu, gandrīz stābu salaidumu vietu. Gustavu Silva varēja gūt ļoti efektīgus vārtus, bet šoreiz iedārdina. Un 11 metru socitiens. Arī nē. Jā, par tēlošanu Gustavu Silva. Šis epizodes spēcīgs sitiens Silvas izpildījumā un šeit. Nu jā, bez nekāda kontakta. Jā, izskatās. Kurš, nu, turpina liekties, turēties pie rokas. Īsti nesaprots ar Porsānu Klementē. Kur tad īsti francūzim jābūt. Un kur ir šitiens? Tagad Alekseičiks. Oi, tagad tālā piespēle uz priekšu, un tur Kroglauš, vai iet pēc otriem vārtiem Grobiņa, Kroglauš sitiens, nu, klāt pielikts plāksterītis, vairāk tad atrast palīdzības zīmīt, kas liecina par to, ka spēlētājs traumas dēļ nevar palīdzēt komandai. Džips, Balodis, neeldošī bumba. Starp vārtu stabiem. Vāpnē, nu pamatīgs spiediens izveidojas, un Lukas Vāpnē, uj. Pārdo bumbu. Tomēr pietrūkst no soda laukuma līnijas. Valmierai līdz ar to. Oi, nu te tagad Alekseičiks vienkārši grib salauzt Dudu. Nu tā gan nevajadzētu. Īpaši tādēļ, ja ka bumba jau principā bija ārpus laukuma robežām. Šodien pamatīgi cieši. Grobiņas sastāvs. Oi, paskamies šeit bumba pa vārtu stābu, ja otro reizi šajā spēlē. Pirmajā puslē.
notiek ievadot uzbrukumus, kad malējie aizsargi kāpjas augstāk. Oi, nokrīt bālots tieši, laikā nokrist reti, kad ir, bet šoreiz, oi, te arī spēcīgi trāpa bumba Toņišam, viņš ceļas kājās. Tagad mēģinām spēlēt, saglabā bumbu Toņiševs, dod sodu laukumā un Maksims Toņiševs tiek atvairīts viņa sītiens. Tā, Jurģis Kalns acīm redzot saņem dzelteno plāksteri. Pārāk daudz jautājumu ir bijis, kamēr mēs skatāmies atkārtojumā. Pretenziju dzirdējis Ārtis Ķēniņš no Jurģa Kalna un viņam dzeltenais plāksters. Viens no dažiem. Oi! Netiek. Es jau teiktu, ka īsti neviens viņam netraucē šo sitienu izdarīt. Piespēle tālā uz priekšu. Džips pārtver bumbu, tagad dodas uz priekšu. Džibils Gejs ieslēdz raķetēs un sitiens. Bumba lido garām vārtiem. Pareizāk aizripo garām vārtu stābām. Neizdodas redīt bumbu Piņčuku vārtos. Ieradās un pietiekami ilgi spēlējis, lai nopelnītu status kā asociācijas sagatavotais futbolists. Un vai te nav aizmuguri? Vai. Te būs tā, Mordatenko tūlīt dzīs, iespējams, no laukuma Levu Gaušu. Dzeltenā kartīte tomēr Levu Gaušu prātojumā. Pārmet bumbu pār pretspēlētājiem un šeit, tādā karate kung fu lēcienā mēģināja bumbu izsist ārā no rokām. Jāsaka, Piņčuks paspēja pirmais pie bumbas, tā kā, nedaudz nodurtas galvas, kaut kā neizdodas savu spēli atrast. Vēl 2022. gada Latvijas čempionu komandai. Izdodas nospēlēt Gaušu. Birka piespēles vārds priekšu, vai Džips tik līdz bumbai tiek atspēlē Džips un bumba nav vārtos, jo Meisa Diops. Virslīgā uz šo te kopējo vārtu skaitu. Uzbrukuma plānu spēlētājiem. Piespēlē Birkam. Birka, tur nebija īsti kam šo bumbu saņemt no mainieku komandas. Vāpnē un pa vārtu stāvu trešo reizi šajā spēlē. Spēle noslēgusies, viņa vietā laukuma nāk. Numurs 17. Gandrīz pēdējās 10 minūtes klāt ar mazu astīti. Un tagad Valmiera nesanāk arī šajā situācijā. Gaušu. Grūti domāt par 3 punktiem, jādomā, kā vispārībā izglābt kaut vai punktiņu šajā spēlē. Vai pa vārtu stābiem, vai arī kaut kur putnos. Džibils Gejs tiek turēts aiz rokas krēkla un tā tāļāk, un Mikuļskis saņem sods. Šeit redzēsim labāk. No šī lai nepateiksim, vai tur vēl kāds spēlē. Jā, šodien saulīti tādā. Visi spēlētāji, tādā, protams, prasmes ziņā tur vēl daudz ko augt. Tiek no aizmugures nogāsts Fjodorovs. Meisa Diops neizpratnē, kāpēc nav dzeltenā. Fjodorovs norauj Diopu uzbrukumu. Tagad, tiek līdz bumbai Levu Gaušu, apspēlē pretspēlētāji, dodas sodu laukumā, Gaušu tiek nobloķēts, vārtos neiet. Tur jau drīzāk tā leņas diezgan asta. Diops.
Džības dod sodu laukumā, bet no Aslēņķīs. Un tagad iespēja Valmierai. Bumba tu arī ir vārtos. Kristers Alekseičiks. Pirmo reizi šajā sezonā sākuma 11. Un vispār punktiņu izrauj Valmieras komandai. Nu, kā zaudētājiem nenāksies, acīm redzot, Valmierai palikt, bet, protams, par neizšķirt pret Grobiņu Valmiera nebūs apmierināt, bet punktu un precīzs sitiens Kristera Alekseičika izpildījumā. Alekseičiks gan paliek priekšā, un šobrīd jautājums. Valmiera tomēr centīsies vēl kaut ko norganizēt priekšā, riskējot. Bālots tālāk piespēl uz priekšu. Skatīsimies, vai kompensācijas laikam būs kompensācijas laiks. Bumba vārtos! Varēja Jasons Bahambola kļūt par spēles varoni, izraut vēl 2 punktus Valmierai, bet, kā jau šajā spēlē daudz nācies teikt, bumba lido garām vārtiem. Kristers Alekseičiks redzam. Labā! Viens no Grobiņas spēlētājiem saņem sarkano plāksteri. Džeriņš. Valmiera spēlē savā laukuma pusē. Jāraid bumbu uz priekšu. Nedrīkst ilgi saspēlēties, bet tagad gan Vaselis Mortenko saka, ka spēle ir galā un 1-1 neizšķirts.